Re, viss ēters ir te! Jaundienas ziņās turpinām ar dažādām nedienām šeit pat Latvijā. Telefonu krāpnieki, kur uzdodas par bankas, pasta vai kādas citas iestādes darbiniekiem, arvien ir aktīvi, tā uzsver informācijas tehnoloģija drošības incidentu novēršanas institūcijā. Iedzīvotāji arvien saņem ļoti daudz e-pastu un zvanu, kur mērķis ir panākt, lai krāpniekam tiktu atklāta, piemēram, pieeja bankai. Pārsvarā tomēr uzbrucēji šobrīd operē tieši ar šo apmuļķošanas metodi. Mēķis ir iegūt finanšu līdzekļiem piesaistīto informāciju, kā jau minēja, vai nu kredītkaršu datus vai citu. Pārsvarā šie zvanītāji runā krievu valodā, ļoti reti gadījumi ir, kad lauzītā latviešu valodā. Un iedzīvotājiem noteikti tas ir viens no instrumentiem, kā atpazīt to un pārtraukt. Tad pieprasīt runāt latviešu valodā, un viņi to nespēja. Pievērst uzmanību tādām niansēm, kā domēni, kā viņi ir apsaukti šajās saitēs, uz kurām mani aicina klikšķināt. Nu, ja tas ir, piņemsim, bankas domēna vārds, tad tiešām mēģināt atpazīt, nu, kāda tad ir tā manas bankas adrese. Ja? Ja tas ir, piņemsim, punkts... .lv un tagad pēkšņi man aicina .com klikšķināt šai bankai, tad nu, pārbaudīt, vai tiešām tas tā ir. Svarīgi ir arī atjaunot savu ierīču programmatūru. Latvijā aptuveni 40% iedzīvotāji atliek atjauninājumu instalāciju. Tie ir svarīgi, lai uzlabotu ierīču drošību, jo ar atjauninājumiem tiek uzlabotas arī ierīces spējas aizsargāties pret dažādiem kiberuzbrukumiem.